Re! Viss ēters ir te! Izstāžu ciklā paaudze Latvijas Nacionālais mākslas muzejs atklāja gleznotājas Māras Kažociņas daļradu izstādē Spirāli. Šis 1961. Gadā Mākslas akadēmijas studiju laikā radītais darbs kļuvis par izstādes centrālo asi un realitātes metaforisko traktējumu mākslā. Katra glezna ir tāda kā neliela scenogrāfiska aina, kuras galvenais varonis ir cilvēks un var būt līdzīgi kā sengrieķu mitoloģijā Ariadne, kas tur rokā tādu pavedienu, ar kuru vai nu izved vai arī ievilina var būt labirintā, tad arī Māra Kažociņa mūsu ievilina savā glezniecības pasaulē, kas varbūt atgādina brīžiem arī tādu savu veidu sapni, bet ne draudīgu. Māras Kažociņas mūžs ilgu no 1936. Līdz 1992. Gadam. Viņa agri zaudēja māti un auga kopā ar tēvu. Latvijas Nacionālās operas mūziķi un tenoru, kurš aizrāvēs arī ar gleznošanu. Gleznotāju Edgaru Iltneru Kažociņu uzskatīja par savu īsteno skolotāju, un viņa ietekmē izvēlējās studēt glezniecību, nevis arhitektūru, kas arī jūtama mākslinieces darbos. Viņa arī atzina, ka patiesībā viņai patīk domāt glezniecībā. Pēc akadēmijas beigšanas viņa iestājās savienībā un tā pirmā darba vieta un vienīgā bija medicīnas institūts, kur viņa bija mākslinieca noformētāja. Un tas bija tā kā darba laiks, darba dzīve un viss pārējais laiks, tā ir tikai nodošanās būtībā glezniecībai. Glezniecīskās izteiksmes ziņā Māras Kažociņas darbi ir lakoniski, robusti un askētiski, ar lielu nosacītības un stilizācijas pakāpi. Viņa distancējas no padomju dzīves realitātes atainošanas, izvēloties apcerīgu uz iekšējo pasauli vērstu eksistenciālu skatījumu. Varētu viņu arī raksturot kā portretistu tajā pat laikā, bet reizēm portreti ir ar atpazīstamiem sabiedrībā zināmiem cilvēkiem, teiksim, Inta Burāna portrets, bet nereti arī šie tēli tiek attīrīt no tā liekā, viņš paliek arī vairāk kā simbolisks tēls. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja 4. Stāvā izstāde būs skatāma līdz 6. Februārim. Anete Lesīte, Oto Ailce, Latvijas televīzija.